Halo, labdienā! Sveiki visiem, te Georgs Redrajā. Nu lūk, rekordkārtējs projekts. Kārtējs projekts, motors 6341 uz pārdošanu. Jo šito motoru es sitīšu gaisā. Tas ir jubilējs motors. Un šitas te visas detaļas ir jaunas, kas tiks montēts motorā. Nu, izņemot klokene. Klokene ir 100% izņemot vaigi. Vaigi palika dzimtie. Viss ir nomainīts. Viss ir nomainīts, nocentrēts. Nu, te ir zvērā. Te ir zvērā. Visi gali jauni. Nu, tikai vaigi palika lietoti dzimtie. Tā, nu, te var redzēt sajūdiski jauni sveces, jā. Pildīt starpgabals, mierinātājs, tiks man teic, blīves, nu, jaunas blīveslēgi. Kēžu sarg, zvaine, bukse, jauns karburātors, Čehoslovāko vēl pēc modeļa. Gultņi ļoti, ļoti labi gultņi, ļoti labi gultņi. Cilindri ir vēl Čehoslovāko laiku, tie ir absolūti jauni cilindri, kuros es nostrūkloju, nogruntēju un atdevu uz slīpēšanu pirmam remontam. Uzreiz, viņi pat nebija darbināti. Es viņus uzreiz pārslīpēju uz pirmo remontu. Te var redzēt. Pirmais remonts, jā, reko var redzēt. Pirmais remonts. Jo nav zināms, kā uzvedīsies tie cilindri, un tāpēc es viņus uzreiz pārslīpēju, lai man galva nesāpētu. Blīves, gredzeni jauni, kulise jauna, kiks, pārslēgās, spidometra pievads, peldošais, 4. 3. rops, čehu, tas ir pastiprināts, viņš ir ļoti labs. Tas ir rem kompleks pusautomāta restaurēts, jā. Līkumiņš arī pusautomāta jauns, dākšaņas, stienis, nu tie visādi sīkumiņi. Tas ir cilindra galvas riņķīši špilkām, lai špilkas nerūsē. Tas ir buksiņa, te viņu vajadzēs likt klāt, jo tur ir lielais caurums. Nu, šitas tie visas detaļas ir jaunas, tas ir viss ir jauns, kas tiks iemontēts motorā. Nu, un šitas, nu, vape arī 14 volti, 200 vati, pīpīši arī klāt. Nu, šitas te visas detaļas ir lietotas. Pusautomāts būs restaurēts, jo tu būs jauni zarni salikti. Gaņģinē ir, rekur slīpēts, pirmais, otrais roks. Gaņģinē ir ļoti laba, bet es pamainu šitas bukses, jo šitas te bukses man nepatīk, jo viņas ir plānas, abās puses plānas, un tas man nepatīk, ka šitas te zobrats var staigāt. Tāpēc te es palielināju to laukumu, lai atdurās pret zobretu. Tad viņš mazāk staigās. Nu, te arī man izdarīts tas pats. Te arī tas pats. Jā, zobrats ir uz 13. Īsais ir uz 13 zobiem. Ne, uz 12. 12 zobiem. 53 sekundārais. 53 diametrā. Un šitais ir 12 zobi. Nu, lūk, tas ir lietotas detaļas, re, kur ir galas tur viņš sūtīšu uz stiklu strūklošanu, to man vajadzēs stiklu strūklot, un kārteri. Kārteri ir ļoti laba stāvokli, tas ir tieši jubilējs kārteri, kārteris, jubilējs kārteris, un montēts klāt pusautomātu mezgals. Neitrālās dačiks tiks uzstādīts, re, kur te bija viņam tas te caurums, pa kurieni trosi gāja uz savu izspiedējumu. Ar ko atšķiras jubilējas karteri? Jubilējas karteri ir, re, kur tā skrūve, kur savelk pildīto starpgabalu. Un, man liekas, vēl bija ribas skaits, man liekas, bija vēl savādāk. Un, re, kur ir eļošanas caurums. Nipils gāja no apakšas un ar solidolu smērēs vidējais gultnes. Nu, tā ir nepareiz tehnoloģija, un tas man viss nepatīk, un rūpnīca arī attiecās no šīs tehnoloģijas. Te būs ieskavēts nipelīts pēc komplektācijas, bet te viss būs noblokēts. Te viss būs noblokēts. Jeb skrūvi varbūt ieskruvēšu, jo kāds gudrinieks varbūt iespiedīs tur kaut kādu solidolu.
Tā, nu lūk, kartīri ir izslīpēti, visi te sēžas ir ļoti labā stāvoklī, visi, nu, kartīri ir ļoti labā stāvoklī, ļoti labā stāvoklī. Tā, nu lūk, un šī puse arī, ja, te visi ir piestrādāts, nu, te ir ļoti labi kartīri, ja, viss vītis profilaksija izdarīts, visi, nu, te visi ir tā kā vajag. Vākus es pulēšu. Tos es atdošos pūlēšanu, tā kā pēc nedēļām, pēc divām tas motors būs gatavs, varbūt pat ātrāk, ielikšu viņu stendā, kādu 150 km notestēšu stendā. Video arī būs gala rezultāta, možkā jau pa starpiņu kaut ko vēl safilmēšu, skatīšos, bet bildēs būs pilnā foto atskaite, katram mezglam paņemsim klokenei, nu tas jau ir sabildēts, ir. Pilna foto atskaita, klokines demontāža, montāža un centrēšana, tur viss ir. Cilindru, arī strūklošana, piestrādētu, konservācija, arī viņš zaļā krāsa, tas ir, tas man jau viss ir iekonservēts, jo konservācija arī ir. Tagad šitais te viss motors, jā, ir katram mezglam foto atskaita, katram karburātors jauns, Čehoslovāku un gultņi jauni, nu te. Pilns montāžas foto atskaiti, nu tu viss pilnībā būs foto atskaiti, tā kā ja kādam interesē, rakstiet, zvaniet, motors tiks nopārdots. Lūk, tā ir to es taisu uz pārdošanu. Ķēdes mirinātais arī tiks uzstādīts, jā, te ir tāda mana konstrukcija. Tāds viņš izskatās dabā, kā sakam. Pildīts starpgabals, jā, ļoti labā stāvoklī, jo tos es sūtu no Krievijas, un tad, nu, šitie ir ļoti labi starpgabali. Visi blīvējumi, klokinē tiks nošaibota, gaņģinē nošaibota, nu, viss būs izdarīts kā vajag. Tā kā lūk, jubilējs motors, jā, arī kur viņam ir tā skrūle. Kuriem nākamajam modeļiem jau tā skrūve negāja. Nu, varētu būt, varbūt pirmiem astotiem modeļiem varbūt gāja vēl skrūve. Varētu būt, bet es šaubos, ka viņi bija astotiem modeļiem. Es zinu, ka nebija. Jā, nebija, un es pats viņu taisu šito te. Viņam lejums bija, bet nebija kanālu. Un vienkārši, nu, frēzējam paši to kanālu. Un kaut kas tur bija. Es neatceros kam, bet es kaut kam taisu. Nu, buks ir ļoti labas pārbaudi, jo tos es nemainīšu, viņi paliks. Nu, tā kā šitais te motors man iet uz pārdošanu, ja kādam interese, padodiet ziņu, motors nebūs slēts, tikai daļa jubilējas kartriem. Un vēl, kas šitam te kartrim nav numura virsū, tas nozīmē, ka tas kartris bija pirkts veikalā. Jo pērkot no veikala, numurs virsū nebija. Numuri stāvēja tikai gatavam motoram. Tiem gan bija numuri virsū. Kārteriem numura nebija. Tas nozīmē, ka viņš ir pirkts veikalā. Droši vien, ka Daugavgrīvas ielā. Nu, lūk, šitas te jaunas detaļas. Tā kā motors, nu, principā uz 80% viņš ir no jaunām detaļām. Klokene ļoti spēcīga. Klaņi, gali, viducis. Aizdedze, nu, te ir spēcīgi diski, viezeri, cilindri, nu, te ir spēcīgi, te ir tiešām spēcīgi. Tā kā, ja kādam interesē, dodiet ziņu, varēsit motoru aizsist, nu, nedēļas divas, un viņš sāks jau pukšķināt. Nu, kā saka, lai veicās, sezons vēl nav noslēdies, tā kā varam braukt. Kopā ar jums Georgs, visu labu. Paldies par uzmanību.